Izdzirdot par šausminošo slepkavību Jēkabpilī, man gribējās nostāties ielas vidū un skaļi kliegt. Jā, tā notiek. Tā tiešām notiek. Tā Latvijas televīzija atzīst kāda jauna sieviete Liepājā, par kuras piedzīvoto liecina 7 rētas. Viņu nogalināt mēģināja viņas bijušais draugs. Tiesa vīrieti atzina par nepieskaitām un nozīmē viņam ārstēšanos. Realitātē tas nozīmē tikai vienu. Pēc iznākšanas no slimnīcas vajāšana turpinās jau 7 gadus. Kā tas iespējams, skaidroja Aikīns. Kad ieskatās līgas plaukstā, tajā redzams milzu krusts. Tā ir tikai viena no rētām, kas atgādina par uzbrukumu pirms 7 gadiem. Otra rēta ir kaklā, trešā krūtīs. Viņu sadūra bijušais draugs, kurš nespēja pieņemt faktu, ka sieviete no viņa šķiras. Viņš dūra vairākas dūriens, jā, pat tieši tādām riska zonām – kakls, roka, vēders, sirds. Bīstams sev un sabiedrībai. Tāds bija psihiatras lēdziens lietā. Un tiesas nolēmums – vīrietis par slepkavības mēģinājumu nav notiesājams, bet ir ārstējams. Cik ilgi viņš ārstējies, Līga nezina, bet jau pēc gada Liepājas policijā fiksēts viņas zvans, ka var māk atgriezies. Es, protams, panikā, man viss miesa trīds, bailēs. Es domāju, viņš ir atkal uzsācis šo epizodi un viss tā. Es aizbraucu uz policiju un es policistiem stāstu šo situāciju, rakstu iesniegumu. Viņi man atbildēja tā. Viņi cilvēciski to saprot, to manas bailes un vispārējo, bet likumiski viņi neko nevar izdarīt. Un tā tas turpinās. Nebieži, bet ik pa laikam dūrējs sēž pie pieturas, kurā Līgai jāizkāpj, vai sēž auto netālu no darba vietas. Pēc uzbrukuma Līga ārstēja smagu depresiju un viņai ieteikts arī braukt prom no Liepājas. Kāpēc man atkal jāpēl? Nu, tā kā, ja? Nu, es tā esmu tik daudz ko cietusi. Nu, tā kā, nu, visu, kāpēc es esmu tā? Vai tad es šo noziegumu izdarīju? Kurzemes reģiona pārvaldes Dienvidkurzemes iecirkņu priekšnieks Ingus Ukstiņš skaidro, ka šis vīrietis policijai ir zināms. Pēdējais iesniegums no cietušās saņemts 2018. Gadā, tātad 2 gadus pēc slepkavības mēģinājuma, kad viņš jau atkal bija iznācis no ārstēšanas iestādes. Uz visiem viņas zvaniem par izsakošanu reaģēts, taču aizturēts viņš nav. Vai izdodas sastap šo personu vai neizdodas, ir cits jautājums. Jo nu, persona var arī nesēdēt vienā vietā, bet viņa var pārvietoties. Līdz ar to, ja aizbraucam pārbaudam adresu un tā persona adresē nav, tad attiecīgi arī mūsu darbība šajā gadījumā izbeidzās. Bet ja cilvēkam pastāv kaut kāda reāla drauda dzīvībai, viennozīmīgi ir nekavējoties jāzvana policijai, jācenšas viss šis notikums fiksēt ar šobrīd mūsdienās ir pieejamiem telefoniem, video ierakstu iespējas, man liekas, ir visiem. Un Līga to arī dara, filmē visas epizodes, kad vīrietis viņai tuvojas. Tas ir slimi, nu, ka tas nav tikai tāpēc, ka man liekas, ka viņš mani vajā, bet kad es parādīšu to, ka nu, tas tā kā ir nu, sistēma viņam, ka varbūt tad man izdosies kaut ko panākt, bet nu, lielas cerības man nav. Policijā uzsver, pat ja vīrietis atzīts par nepieskaitām vienā tiesas lēmumā, viņu var atkārtoti gan tiesāt, gan izolēt. Personu, ja viņš ir nepieskaitāms, mēs varam, mums ir iespējas viņu ievietot piespiedu ārstēšanai. Visi atkarīgs atkal no jautājums no šīs iestādes, cik iestādi ilgi viņi turēs tajā ārstniecības iestādē, bet no to, teiksim, kaut kādu tādu pēkšņu, kaut kādu uzliesmoju mēs varam novērst. Jā. Jēkabpilī notikusī slepkavība gan pamatīgi iedragājusi sabiedrības uzticību policijai, jo nogalinātā sieviete rakstīja vienu iesniegumu pēc otra. Bet vismaz ir cerības, ka beidzot draudus sievietēm likumsargs sāks uztvert nopietni. Man ir iespēja arī pielikt to savu balsi. Hei, jā, tā patiešām ir. Tas tiešām tā strādā. Es jums pastāstīšu, kā man gāja. Jēkabpils, Liepāja. Šie gadījumi nav vienīgie. Latvijā cieš ļoti daudz sieviešu. Un pagaidām viņas nejūtas pasargātas. Aikīns Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.